runājot par viesas rādēm, tāds. Kā tas īsti ir? Vai ir pilnīgi viena alga, vai tiks spēlēts Valmierā vai Rīgā? Ja mēs jau zinām, ka arī rīdzinieki daudz brauc uz Valmieru skatīties. Ir kaut kāda cita sajūta šim te viesas rādēm Rīgā, ja tur atvarās priekškars nekādas sarpība, vai tu spēlē viesas rādēs vai Valmierā? Nav īsti nekāda sarpība. Tādas tehniskas lietas tikai, bet tās ir, nu, visur ir citādāk. Mēs daudz spēlējam uz citām skatuvēm, joprojām ir izbraukumi, joprojām ir ne tikai Rīga, mēs braucam pa Kurzem, pa Latgali, visādiem vietām, gan teātros, gan kultūras centros spēlējam. Un publika atšķiras? Grūti pateikt, nu, arī katru vakaru ir cita publika arī šeit. Katru vakaru ir pilnīgi cita publika un nevar viņu tā nodefinēt, ka tur ir tā un te ir tā. Tāpat kā Rīgā, tāpat Valmierā publika ir izlapusi, izlapināta ar ļoti daudz dažādiem pasākumiem, ļoti daudz dažādiem sarīkojumiem un izrāžu izrādēm un teātriem. Un viņi ir daudz redzējuši un tāpat kā Rīgā, tāpat arī šeit ir. Nu, ko tad jūs mums jaunu parādīsim? Ja? Un tas tā, nu, bet tas jau nav aiz ļaunu, tas jau nav arī kaut kādā ar tādu attieksmi sliktu vai kā. Viņi tiešām gaida kaut ko, vienmēr, un mēs tik nespējam vēl radīt vēl un vēl, nu, ko tad jaunu un ko tad jaunu. Bet publika, satikšanās ar publiku, jebkurā vietā un jebkurā teātrī vai pilsētā, vienmēr tas ir kā no jauna. Un tāpat vairs tas priekškars un šī tikšanās, nu, manuprāt, vienmēr mums kaut ko dod vienam otram, gan mums, gan viņiem.